Wow, vaya, oye, no es arte usted se Pilu bumbu! Lielu bumbumu mēs paslēpāmies tajā Obsidentu mājā. Obsidene? Obsidene, vai kā viņi sauc tur. Vai nav? Šis Minecraft beta. Jā, un galvenais ēnos. Viņi stāv gaisā. Wow. Kas ir kaut kas krūts. Wow. Viņš pat pilnīgi izrakās vienā klintī cauri. Vai ēnos. Wow.